pirmais, ar ko es ieteiktu sākt, kas jau minēja, izveidot šo klienta ceļojumu karti, customer journey, un to var uzsākt ar vienkāršāku veidu, paskatās, ok, klients nāk uz mūsu mājaslapu, nāk uz mūsu e-komerces veikalu. Kas ir tās lietas, kas viņam, caur kādiem posmiem viņam, klients ies? Un sadalīt, sadrumstalot to ceļu pa posmiem. Un paskatīties, kādi jautājumi viņam varētu būt, kā mēs varam viņam palīdzēt šo vērtību sniegt katru no posmiem, palīdzēt viņam virzieties šajā procesā. Otra lieta ir skatīt balsis uz datiem, atkal nemēģināt pārveidot visu, kas ir nepieciešams pārveidot, bet tas varētu būt ļoti tas liels projekts un cilvēki vienkārši apstājas, neko nedara. Galvenais šeit ir sākt darīt lietas. Sākt ar mazāko un paskatīt, varbūt, ja jums ir interneta veikals, klientam interneta veikals, tad paskatīt, kura posmā visvairāk mums atkrīt klienti. Varbūt viņi ieliek produktu grūzā, bet viņi nepariet uz tālāku posmu. Uh-huh. Vai otrādāk, viņi ielikuši, viņi sāk noformēšanas procesu, bet viņi nav pabeiguši viņu. Kāpēc dati ir, var paskatīties. Un iespējams, ka reģistrācijas forma traucē, jāizņem šo formu, vai nu mēs vienkārši nepietiekam paskaidrojam par to, kas notiks nākamais soli. Viņš ieliek, bet nākamais soļis, viņš domā, ka viņš uzreiz naudu samaksas un nav skaidrs, cik ātri piegādās, kas notiks, ja viņam nepatika prece un tā tālāk. Ja? Tas notiek arī kuru no posmiem. Mhm. Ja? Un trešā lieta, protams, sakt vakt e-pastus, kas šķiet varbūt tādā parasta lieta, bet ļoti daudz uzņēmumu to nedara. E-pasts joprojām ir tāds intīmākais kanāls komunikācijas ar klientiem, jo ne visi izmanto sociālas medijas vai sociālas medijas tik daudz informācijas, ka es varu neieraudzīt kaut kādu informāciju. Pats joprojām paliek tāds vērtīgāks. Un, protams, tā jāsāk vakt šo epas dažādos kanālus, sniedzot vērtību preti. Kas varētu?